Re, viss ēters ir te! Latvijas ārstu biedrība un jauno ārstu asociācija atklātā vēstulē pieprasa valdībai nekavējoties rīkoties un ieviest stingrus pasākumus COVID-19 izplatības ierobežošanai. Ārsti uzsver, ka valsts veselības aprūpes sistēma lielā COVID-19 pacientu skaita dēļ pašlaik strādā ar milzīgu pārslodzi un ir uz sabrukuma robežas. Ja tuvākajās dienās steidzami netiks pieņemti radikāli lēmumi, veselības aprūpes sistēmas kapacitātes pārsniegšana gaidāma pavisam drīz. Ārsti vēstulē uzsver, ņemot vērā aktuālo slimības izplatības datus, ir stipri par vēlu, lai pagājušajā nedēļā vēlreiz apstiprinātie ierobežojumi, kas balstīti uz nevakcinēto testēšanu un prasību vakcinēties atsevišķās profesijās, spētu glābt slimnīcas un to personālu. Ārstu biedrības viceprezidents neprecizēja, vai mediķi vēlas pilnīgu karantīnu, taču uzsvēra, ka ierobežojumiem ir jābūt stingrākiem un jāspēj pārliecināties, ka tos ievēro. Šie lēmumi, kas tiek pieņemti, viņiem jābūt arī izsakojumiem, tā lai arī var saprast un analizēt, kādā veidā šie te ierobežojumi tiek ievēroti. Tie viennozīmīgi jābūt stingrākiem? Noteikti jābūt. Tas, kā ir šobrīd, mēs nevaram atstāt, un tiem noteikti ir jābūt krietni stingrākiem. Jāsako līdzi, un tas arī attiecās ne tikai uz politiķiem, bet tas arī attiecās uz sabiedrību kopumā. Jo šī situācija parāda, kad mēs esam bijuši bezatbildīgi. Reaģējot uz ārstu vēstuli un šīs dienas COVID-19 statistikas datiem, veselības ministrs Daniels Pavļuts šodien aicināja koalīcijas sadarbības sanāksmē lemt par daudz stingrāku drošības pasākumu ieviešanu.